Re, viss ēters ir te! Pirms diviem gadiem zaudēta vara Rīgā, pirms gada mainīta partijas vadība un šoruden iegūts viens mandāts 14. Saimā. Tāda bijuši partijas gods kalpot Rīgai pēdējie gadi. Šodien partijas kongresā tika pārrunāti Saimas vēlēšanu rezultāti un sāktas runas arī par gatavošanos Eiropas parlamenta vēlēšanām 2024. Gadā un Rīgas domas vēlēšanām vēl gadu vēlāk. Turpina Vita Anstrate. Šodien pēc diviem Covida ietekmē rīkotiem attālinātiem kongresiem partijas gods kalpot Rīgai biedri sapulcējās klātienē. Pēdējā tikšanās reizē pārrunāta varas zaudēšana Rīgā, bet šodien iegūtā deputāta vieta Saimā un sadarbība ar Aināra Šlesera vadīto partiju Latvija pirmajā vietā. Abus politiskos spēkus vienojot kristīgās vērtības. Jā, mums nesakrīt daži viedokļi, jā, bet kas man patīk, Aināram to, ka viņš runa par ekonomiku, ka tas ir pats galvenais. Mūsu mērķis strādā 25. Gadā gatavoties vēlēšanam. Es neizslēdzu, ka es pats startušu vēlēšanas, un droši vien man tāda pozīcija, ka es viennozīmīgi aiziešu ātrāk no Saimas. Šlesers šodien arī bija uzaicināts uz kongresu. Un kopā ar Oļegu Burovu mēs esam bijuši Rīgas saraksta līdere, un rezultātā mūsu partija ir ievēlēta. Lai gan nākamgad nenotiks nevienas vēlēšanas, partija jau pārrunā stratēģiju Eiropas parlamenta vēlēšanām 2024. Gadā un Rīgas domas vēlēšanām 2025. Gadā. Kongresā piedalījās arī Andris Ameriks, kurš iepriekš ilgstoši vadījis gods kalpot Rīgai partiju, pirms vadības grožus pirms gada nodeva Buravam. Arī viņš neizslēdz sadarbību ar Šlesera vadīto partiju vēl citās vēlēšanās. Nu, lai dejot valsi, vajadzīgi divi vai tango vai ko citu. Jebkurā gadījumā Burovu kungs un arī partija lēma startēt kopā. Latvija pirmā vietā varētu būt viena no sadarbības pamata partneriem, jo Burovu kungs ir frakcijā Saimā. Bet es teiktu, ka noteikti nevienīgā. Gods kalpot Rīgai līdz šim bijusi vairāk zinām ar savu darbību Rīgā. Šodien daudz runāts par nacionālu un starptautiska līmeņa politiku. Rīgai svarīgi jautājumi gan nepaliekot atstāti novārtā. Tieši otrādi mums ir tagad lielāka iespēja īstenot savas idejas arī nacionālā līmenī, jo līdz šim mēs nebijām dzirdēti nacionālā līmenī un tiešām mēs bijām lokāli patrioti. Šobrīd mums ir Saimas tribīna. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.